Oktobris ir klāt, paliek arvien vēsāks, un šis ir brīdis, kad vasaras auto riepas ir jāsāk mainīt pret ziemas. Atgādināšu, ka tas obligātais periods ir 1. Decembris līdz 1. Marts, taču skaidrs, ka jau novembrī un varbūt pat oktobra izskaņā laikapstākļi ārā jau kļūst ziemīgi, un tad, kad vidējā tāda gaisa temperatūra noslīd ap plus 6, plus 7 grādiem, tad jau vasaras riepām šī te efektivitāte strauji krīt. Ja riepas ir beigušas savu dzīvi, tad jāpadomā, kā tās utilizēt. Iespējas ir vairākas, riepas var nodot gan par nelielu samaksu, gan bez maksas. Jāņem vērā, ka riepas nedrīkst atstāt pie kopējiem sadzīves atkritumu konteineriem. Savukārt dabā tās sadalīsies ilgāk nekā 100 gadu laikā. Jāpieņem lēmums, vai nu šīs riepas tad atstāt autoservisā, ir autoservis, kas viņas pieņem par maksu vai bez maksas. Un tur atstāt šīs autoriepas vai no otrs variants pašu spēkiem aizgādāt līdz vietām, kuras viņas tiek pieņemtas. Piemēram, šķiro viegli ir iespējams atrast šķirošanas laukumu. Un šķirošanas laukumā šīs riepas četras gabalas gadā no iedzīvotāja būtu jāpieņem. Sev tuvākos atkritumu pieņemšanas laukumus, kas pieņem riepas, jāmeklē mājaslapā šķiroviegli.lv. Tiesa ne visu gadu atkritumu apsaimniekotāji riepas pieņems bez maksas, bet tieši brīdī, kad mainās sezonas no rudens uz ziemu un no ziemas uz pavasari, daudz atkritumu apsaimniekotāji riepas pieņem bez papildus samaksas. Vest uz mežu būs dārgāk. Pirmkārt, tās būs degvielas izmaksas, otrkārt, kāds garām braucējs vai novērošanas kameras var pieķert un tad jāreiķinās ar lielām sodu naudām. Ja mums ir šādi ilgāk pastāvējusi saulē riepa, vēl, nu, tad viņas ticamāk vienīgais veids, kā viņi ir utilizēti, ir atbilstoši sadedzināti. Tā kā nu, mēs arī tā kā, viņam zūd vērtību kā resursam. Tas nozīmē labāk nolietotās riepas uzreiz nodot utilizācijai nevis gadu desmitiem, glabāt mājas garāžā vai veidot piemēram no tām puķu dobes un pēc tam domāt, ko ar sadalīties sākušo riepu iesākt. No tām riepām, kas tiek laicīgi pārstrādātas, tiek atgūti to ražošanas procesā izmantotie naftas produkti, tekstils un metāls. No atgūtajām izejvielām pēc tam ražo bērnu laukumiņus, stadionu segumus, blīvējumus, kas absorbē tramvaja sliežu troksni un pat asfaltu. Uzņēmums, kas šīs riepas importē, viņš, teiksim, samaksājot mums šo apsaimniekošanas maksu, pēc būtības ir parūpējies par to, vai pārlicis atbildību uz mums, šo pienākumu šīs riepas savākt un atbilstoši pārstrādāt vai utilizēt. Līdz 31. Oktobrim īpašā akcijā Rīgas un Pierīgas iedzīvotāji bez maksas nodot nolietotās viegla automobīļa riepas, var tās atvedot uz konkrētiem šķirošanas laukumiem. Akcijas laikā varēs bez maksas nodot vairāk kā 4 riepas. Rudens akcijā mēs pieņemsim riepas bez ierobežojuma, līdz ar to šīs divas nedēļas gan juridisks, gan fizisks persons var izmantot šo iespēju atvest pie mums riepas un nodot. Bez maksas iespējams nodot viegla automašīna riepas, traktoru vai citu lielāku transporta līdzekļu riepu nodošana ir maksas pakalpojums. Lūdzu Birziņš, Igors Stāds, Latvijas televīzija.